Katrā cilvēkā ir kaut kas skaists. Kas ir manī? Každa grupa narodova mašvienta prava uštimivač svojo kultūru i jauzi. Tā polskē! Zemē patrāklēs! Kā tev iet? Un kā tev iet? Na joru! Joru! Tad kāpēc tev to vajag? Ilgvar, tāpēc, ka tā vajag. Tāpēc, ka tā ir pareizi. Tu nezini, kur viņš ir bijis, nezinu, kādā armijas laikā. Jums ir ļoti interesanta sieva, profesori. Tev nav nejausmu, cik tā ņemšanās ar jaunām partijām var būt bīstama. Mūsu fórumu tagad organizēs centrālā komiteja. Nu tad īsi, par ko tad cīnās? Tautas fronte. Войну начинается. Фашисты. Здравствуйте, меня зовут Алисия Иржиновска. Я кандидат в депутаты Верховного Совета СССР. А вы знаете, а мы не допустим вот этих вот деятелей в Верховный Совет. Не допустим! Es ešu prom no frontes. Es gribu vienkārši normālu dzīvi kopā ar tevi. Nu, kā tagad būs? Jaunie laiki Latvijā.